Nu, ielpots neradās vienā dienā, vienā brīdī. Impulss varbūt arī nāca vienā momentā, bet visi priekšnoteikumi šai programmai jau bija. Un es domāju, tas pats pirmsākums iespējams ir meklējums manā sadarbībā ar Aivaru Hermani, kad mēs jau 80. Gadu vidū tā pa naktīm pat sēdējām, spēlējām un uz vietas arī radījām mūziku. Ana zīmē mūsu stāvus trīcošiem pirkstiem. Ēnu mākslinieks ir atkal klāt. Rīgo mēs sākam darboties kopā no Rīgas sākumos. Un, tas bija darbs rādio studijā, pieraksts, plates un tam līdzīgi. Bet sadarbība šādā, nu, tā saucamajā unplugged, ja, no angļu valodas, tas tā kā būtu tā atšķepsilēts. Tas tāds. Un tad pamazām izveidojās tāds projekts, kas bija, ko iedziedāja Ieva ar Igo. Viņš no sākuma bija domāts kā radioteātris, Latvijas radio. Un tur bija pamatā Igo dzeja un mana muzika ar Igo dzeju, kas veidoja tādu, nu, montāžu, to varētu teikt. Ja, tas nebija varbūt tāds radioteātris, bet tā bija tāda dzejas montāža un muzika. Un vēlāk no šīs muzikas tika izdota skaņplāte, melodija. Tāda bija skaņa plaša firma izdevusi šādu plati. Un tā plata diezgan labi aizgāja, un viņa bija, nu, interesanta, tāpēc, ka tas bija citādā. Jo arī mēs ar grupu Remix paralēli tiem lielajiem koncertiem un lielajām aparatūrām sākām Latvijā spēlēt tādus kameru koncertiņus. Mēs braucām pa mazām pilsētiņām, mazās zālēs un spēlējām ar akustiskām ģitāriem un klavierēm un Igo dziedāja. Un mums tas bija tas faktiski sākums. Tas bija vēl tas sākums pirms MTV studijās sāka notikt pirmie unplugged koncerti. Ja. Bet nu, tas bija gaisam, tas apmēram tajā laikā notika visur. Ja. Tā kā rokmuzīka meklēja kaut kāds jauns, tādas romantiskākas un kameru veidu formas, un tā bija tā izkams. Pēdējās šīs vasaras nāks spuldzītes laternu stabos izmēģina, ka tam spīdēt ziemas tumsā. Paņem arī tu mazliet no šīs nakts. Un pati ideja ir dzimusi mežotnes pilī, kur mazās mežotnes pils īpašnieki izteica priekšlikumu, ka vajadzētu tev, Igo, izveidot tādu albumu, kurā skanētu mierīgas un ļoti mierīgas dziesmas. Smagā un laimīgā ābelē gluži kā svētajā raugos. Nepiesauc, nepasauc mani vēl, ir augus. Vēl brīdi dārzā starp vībotnēm stāvēt. Un jau pēc neilga laika es sastādīju dziesmu sarakstu, kuru varētu iekļaut šādā albumā. Un man bija skaidrs arī, ka šis albums ir jānosauc dziesmas vārdā, kuru mēs kopā ar Jāni Strāzdu radījām. Thank you.
mazliet pieliec galvu, man tu šķipsna sejai pārslīd liegli. Patiesībā tas ir tāds interesants stāsts, neikdienišķis, jo mēs ar Igo bijām pazīstami jau labu laiku. Līdz tam bija arī dažāda sadarbība vairāk kā man kā pianistam, viņam kā dziedātājam, bet šī šķiet bija pirmā dziesma, kuru mēs kopīgi radījām. Neko vairs nevar nokāvēt, nekas nav laikā jāpabeidz, nav jāiesāk no jaunā. Vārdus šai dziesmai es rakstīju būdams Austrijā, Jānis mūziku rakstīja Latvijā. Un mēs komunicējām caur internetu un tādā veidā šī dziesma tapa starp Latviju un Austriju. Es sāku ar to, ka es mēģināju ļoti pamatīgi un dziļi saprast šo tekstu. Un dziesmas teksts ir, pat varētu teikt, fatāls, nolēmtības pilns. Un pat traģisks. Igo sūtīja elektroniski pa e-pastu tikko tapušos tekstus Austrijas kalnu namiņā. Un es savukārt šeit Latvijā tos iedzīvināju mūzikā un sūtīju viņam savas tādas skices, kuras viņš atkal rediģēja, parediģēja savu tekstu. Pateica, kas viņam tur liekas pieņemam, kas nē, tā bija appusēja tāda slīpēšana, gan teksta, gan mūzikas. Un pats galvenais pie šīs dziesmas veidošanas bija tas sajūtas, kā lai saka, noķert to sajūtu. No jauna, nav esmu. Ja tu man prasi, kā man tīri pēc atmiņām sākās, es atceros studiju pie Mārtiņa Burkevica, kur mēs sākām rakstīt albumu Ieelpots, tās dziesmas, kurām tur bija jābūt. Un es atceros, ka es sēdēju pie Mārtiņa pults, un man tika uzlikts Ieelpots. Jāņa Strazda Ieelpots, un es atceros, es sēdēju tā sačāru uz galvu un klausījos un vispār nekustējos. Un vienīgais, ko es varēju pateikt, tad, kad tā dziesma tika nodziedāta, atskaņota, ka tas ir tā, nu, fatāli. Nu, tā pamatīgi un tā drusciņa baisi. Nu, tā. Bet tādā pozitīvā nozīmē. Nu, man tas vienīgais vārds, ko es toreiz vispār varēju pateikt, bija fatāli, tā. Esmu es, pagalām ieelpots, un pasaulē par mani cēst. Šī dziesma būtībā kā tāda as ap sevi sasaistīja vispārējo visas pārējās dziesmas un to noskaņu, kura veidojās šajā albumā. Tā kā šī ideja bija dzimusi pilī ārkārtīgi skaistā sakoptā vidē, tad likās, ka arī šī albumā koncertu turneja ir jāveic tieši Latvijas pilīs un muižās. Un tad arī mēs sākām interesēties, cik Latvijā ir muižu, cik piļu, cik katrā no tām varētu saicināt cilvēkus.
steigumi, rīkojumi, meklējumi. Dzīve bez apstājas. Man liekas, ka es esmu ļoti būtisks papildinājums vai, kā saka, krāsotājs. Teiksim, ja Igo uzkrāso, uzzīmē kontūrus, visas, visu, kas ir paredzēts, tad es un Zana, mēs apas divas tā kā pielikām kaut kādu niansu krāsā vai pat izkrāsojam kaut kādas detaļas ar kaut kādu tādu sajūtu tas tā. Un man liekas, tas ļoti svarīgi. Es man grūti teikt par to, cik ļoti tas bija svarīgi. Man pašai vienmēr paticis. Igo ir ļoti muzikāls un ļoti, ļoti labs meistars savā lietā, ko viņš dara. Estēts līdz pēdējiem sīkumam. Pieskārieni dzīve bez apstājas, vai no zūris kaut kas. Lielbeji kals un mantas tukšas cerības, aizgūtas kaislības. Parasti koncertos mēs bijām trīs dziedošie. Es, Ieva Kareivica, Igo, Vieta Austiņiem Jūras Kristons. Un vēl viens milzīgs spēlētājs mums fonā bija mūsu projekcijas, video projekcijas, Kristaps Streičs. Nu, ja tā padomā, tad, ja tagad mēs tā atceramies, tad tie visi koncerti, tie daudzie, kas bija, viņi bija ļoti dažādi, tāpēc, ka mums piemeklēja arī gripas epidēmija. Un tad Ievai vajadzēja paslimot mājās, un tad man kaut kad manas nebija. Un tad tā saspēle bija savukārt savādāka, bet viņa nekad nezaudēja neko. Viņa bija savādāka, bet viņa nolasījās. Nu ir atkal debes tīra, atpūšas atstukšumā. Bet tā sajūta, kas nostās, nav nevienā gramatā. Un tad, kad bija fināli divi koncerti Mau galvenamā, tad tas vakars pirms pašiem koncertiem iepriekšējais, kad mums bija mēģinājums, mums pēkšņi parādījās viss Igo sastāvs. Vilnis Krieviņš pie bungām, Mārtiņš Burkevits pie basģitāras, Egons Krombergs pie ģitāras. Un nu, tas pirmais, tas un trompete, un tas viss mums bija tāds baigais satraukums, tāpēc, ka tas bija bliezienis, un tas bija tā kā manā tajā, nu, tajā teritorijā iebrāžās pilnīgi sveši cilvēki, lai gan nav sveši, bet kas izjauc visu to burvību, nojauc mums visu to sajūtu, un es aizgāju mājās pilnīgā pārbilī, ka tagad bliezīs bungas, nu, tāpatās kā visos koncertos. Mums bija ļoti sarežģīts un pat dramatisks mēģinājumu laiks šajā zālē. Un kādu brīdi, man jāsaka godīgi, es biju tuvu tādam izmisumam iekšēji, jo likās, ka mēs visu daram nepareizi un ka iespējams, ka šī filmēšana pat ir jāatceļ, jo droši vien neattaisnosies mūsu uzrīkstēšanās tādā veidā muzicēt un radīt noskaņu mūziku tik skanīgā zālē, no akustikas viedokļa skanīgā zālē, kāda ir Melngala namā. Un es biju gana sabijusies, un es sapratu, ka, nu nezinu, kā būs, neko nesapratu īstenībā. Un tad jau pēc tam un piezinīja Igo un teica, viss ir kārtībā, bungas mēs uztaisījām pavisam tuč, un visu mēs novācām, visu uztaisījām akustiski un visu notušējām. Beigās, kad tas viss ieskanējās, tad ieskanējās. Tumša nakte, zaļa zāle, tumša nakte.
spēlēdami koncerts un reklamēdami šos koncerts, mēs cilvēkus aicinājām apceļot Latvijas skaistākās pilis un muižas, redzēt gan iekštelpas, gan parkus, un, protams, noskatīties mūsu koncertus. Mēs izveidojām programmu, kura bija 100% atšķirīga no visa tā, ko es parasti esmu darījis uz skatuves. Un sadarbībā ar Kristapu Streiču, daudz domājot un kopā strādājot, izveidojām šīs koncertu programmas vizuālo koptēlu. Un Kristapa nopelns ir ļoti, ļoti liels. Kur tu tik ilgi kavējies? Ko tu man atnesi? Es stāvēju ietvesmalā un vēroju, kā pilsēta remdē savas slāpes. Es iedomājos par negausīgu vīna dzērāju, kam visu jau gana. Un tagad dziratam plūst straumēm lejup garlūpu kaktiņiem. Bet kādēļ tu kavējies? Saki taču. Nu, tā kā mums nav vairs paša Kristapa, tad šī programma arī tādā veidā nekad vairs netiks izpildīta nevienā pilī un nevienā muižā, jo Kristapa ieguldījums arī katrā koncertā bija ļoti liels un vērā ņēmams. Bet cilvēkiem paliek mums pašiem par atmiņu nofilmētais koncerts, noslēguma koncerts. Fājiem sev šo violēto devesī, šos mākoņus odrējūs. Nav jau Dievs, kas nav jau Dievs, kas. Šajā koncertā tiek iziets cauri. Man liekas, jebkura cilvēka dzīvei. Nu tā. Kuram šeit konkrēti, ja par koncertu, tad gada laiki, ja par dzīvi, tad posmi. Un man liekas, ka var tā atskatīties pēc koncerta. Man liekas, koncerts palīdzēs atskatīties arī uz savu dzīvi. Varbūt kādam palīdzēs salikt kaut ko pa plauktiņiem. Un kaut ko iesvērt un sasvērt. Un padomāt par attiecībām. Par īlu ēgā rūtīm lēnām lietu sasarā slīd un slīd. Jāpots, es tā jūtu, ka vesela tāda kopuma, un ja es pie manis nāk ciemos draugi un es viņiem gribu rādīt šo koncertu, tad noteikti būtu tā sajūta, kas man pašai ir, ko es mēģināšu. Tā kā viņos iedvest, uztaisam tēju, iekārtojamies spilvenos, izslēdzam gaismas un vienkārši aizmirstam visu, kas ir apkārt. Jo jūs iziesiet cauri veselam tādam ilgam periodam un pēc tam būs pilnīgi citas sajūtas. Un tā tas ir. Un to es pārbaudījis pati, un tā tas ir, jo tas koncerts būtiski ievelk iekšā. Es gribētu teikt, lošiņ, vienkārši paņemiet rūgā tējas krūzi. Tādēļiņi tav māsiņ, tādēļiņi tav māsiņ, ko atstāji šupulī. Ko atstāji